Latvijas vides aizsardzības fonds, DNB pensiju plāni, Tūrisma attīstības valsts aģentūra un VFS films piedāvā. Līdzīgi tam, kā dažbrīd daži no mums saka, ka nav ko vilkt, citi pat jautā, ko lai dara. Mēs ar Martu atradām vienu dikten darbīgu dzirnavnieku, kur šādus te jautājumus ātri samaļ jaudīgos kultūras miltos, turklāt tur, kur viņi prāt to ir trūcis līdz šim. Kad mēs gribam celt to apziņu, ka tu dzīvoji provincējais ieguvējs, nevis zaudētājs. Māri savukārt rudens vēji aizpūtuši līdz Malēnijai, un viņam lauku sētā būs vesela darba diena, plus neliela haltūriņa saimnieces uzraudzībā. Būt likuši celmas laust kā nebūt saimniekam. No, tas vēl viss priekšā. Pals dosies uz tik izsenu smeldzīgo pilsētu, ka iespējams pat viņš beigās sacerēs kādu saulē veltītu rokbalādi, bet Māra paliks uz vakti galvas pilsētā, jo ziedoņdārs dārgums nedrīkst atstāt bez uzmanības nemirkli. Koka māja svarīga tāpēc, ka koks visveselīgākais dzīvesveids. Mēs esam oficiālais nosaukums Rīgas Austrumu izpildu direkcijas koka ēku renovācijas centrs Koka Rīga. Ļoti garš nosaukums. Un ar ko mēs nodarbojamies? Vispirms par ēkam es pārstāstīšu. Šī ēka ir atjaunota 2009. Gada, būvēta 1895. Gada, bet izdegusi 9. Gada un 9. Gada sākas atjaunošanā. Vēl ir blakus ēka, kur mums ir arī ekspozīcija, kā dzīvojuši agrāk strādnieki. Šī ēka viena no lielākām Rīgā, vispār Baltijā. Koka. Jā, koka ēkam. Zāle, ka tāda, jā, koka ēkas ir lielāka Jēzus baznīca, bet zāle ir 2,5 stāvu augsta. Jā, tas ir diezgan liels retums, jo spikeros ir sadalīts stāvos, bet šeit ir brīva tā kā baznīca. Pie mums nāk konsultācijas, kā atjaunot fasādi. Es meklēju arhīvā originālas fasādes, kā viņi izskatījās agrāk, jo 60. Gados daudz fasādes pāršūts. Vienkārši pāršūti, iznīcināti. Fasādes faktiski vienkārši redzēt, te ir no arhīva, ko es izkopēju, un tagad es sniegšu īpašniekiem pārskatu, kā viņas īpašums izskaties projektos. Kāpēc vispār ir tik svarīgi tās koka mājas atjaunot? Koka mājas svarīga tāpēc, ka koks visveselīgākais dzīvesveids. Piemēram, Amerikas Savrupa mājas būva tikai koka. Māja būvēta 1876. Gada. Tas ir ļoti veca māja, jo pašvaik krasa tā iela, tā ir vecākā. Oficiālais nosaukums šai māja ir galerijas tipa, galerija, strādnieku kazārmā. Ja strādnieki brauca strādāt, viņi skaities pagastu, un tad viņi iekšējā migrācija notika no laukiem uz pilsētu, ja nebija darbs, brauca atpakaļ uz laukiem, un lai ieekonomēt telpas, trepju telpa, jo speciāli jābūvē trepju, jo redzēja, cik šauras te ir trepes, un tad varēja būt koridors, un tad nav vajag
vajadzīgs speciāli trepju tev. Tad jau visi tās... blisinājās, ko jūs te ēdat, es tas skatūs, no, jā. Piemēram, šīs skaitītājs jūs tādu arī neesat. Nu, es tikai tādu. Nu, tādu jūs redzēt, tagad mūsu dienā arī apmēram tādu. Tas ir skaitītājs uz stundas. Cik jūs samaksājat, tik uzgriez, īpašnieks jums uzgriež 20 stundas. Ja nesamaksājat, sēdiet ar svecītu. Šī dzīvoklī, tī istaba virtuvē, šeit jūs redzat 5 cilvēks, bet pārsvarā bija 2-3 bērni. Jā? Tā jā. Reikinant, ka tāda dzīvoklī dzīvo 8 cilvēku vidēji. Maksimālais skaits es atradu 14 cilvēku. Bērni guvēja, kā siļķes vien pie ar otru gūta. Un uz tādas krāsnes vari 14 cilvēkiem ēdienu, jā? Jā, jā, jo šī ir ļoti silta, jūs iedomājat, tur ir ārējā siena, tie iekšējā, aiztais durvis ciet, un ar vienu klēpi žagarus, ar žagaram agrak kurināja, jā, jo malka bija diezgan padārga, pietikoja piesildīt šo telpu. Te jūs redzat, ka bērnus nesūtīja ārā, 5 minūtes reglaments, protams, bija, jā. Uz pūdiņu varēs ēst 5 minūtes, nopietni. Nu, tāpēc, ka bērnu daudz, es jau stāsti, ka bija ļoti daudz bērnu, tad dzīvē. Tur kaut kas ir? Nē, nu, nē, tur, mēs, ir. Mēs neļaujam lietot viņu. Jā. Leduskapis ir, protams, primitīvs, tāds kambarīts. Jā. Nav baigi augst, nē, kaut gan ir bišķi kaut kāds. Ir vesak, jā, bet nu, tās durvis jau saplaisājas, jo te nepareizais režīms. Bet agrāk likuši tādu skardu vanniņu ar vēdu. Un tad te bija ļoti ves. Jā. Leduskapis, jā. Nu, šiki, nemaz nevajag elektrību. Jā, nu, Kā ir ar tiem parkiem? Tad šīm namu vērtība arī cēlās, tad, kad uztaisītos atpūtas parkus, tad Grīdziņkalna un Ziedoņdārzs, bet tas neietekmē? Ziedoņ, nē, nu tās daļa ietekmē, protams, vietējais iedzīvotājs, jo tie parki izveidot tieši strādniekiem, tāpēc arī tur ir bridākas. Jā, kur var bērni vasara, protams, šeit dzīvoja nevisai bagāti cilvēki, kas nevarēja atļauties Jūrmalu vasarnīcu. Un tad bērniem speciāli bija izbūvēts brīdākas, kur puņķoties. Tas Ziedoņdārs atšķirās no citiem parkiem. Kas te ir tāds riktīgi interesants? Kur varbūt citos parkos nav? Citos parkos nav. Citi parki izvietoti vai esplanādi, vai kā Grīdziņkalns kaut kāda konkrēta teritorijā. Jā. Brīva teritorijā. Tur tikai Pērnos un Asara ieva dzelsē. A šeit ir starp brandmūriem. Starp mūriem viņš ir. Sanāk jūs... tā kā pagalms pilnīgi. Nu, jā, viņš sanāca, viņš sanāca pagalms, tāpēc, ka grunsgabalus sadalīja, izpardēja. A pa vidu palika tukš, jo tā darbnīcība ienesa, jo iedomājies pilsēt centra, tie ir lielas bagātas mājas, ir darbnīcība, kur produkts var pārdot te pat, izējot uz Matis ielu. Un Ziedoņa dārza pat nosaukums, Ziedoņa dārs, tas ir ziedošie koki, te domāti. Piemēram, tur ir tāda pļāva, kur ir kastāņi. Kastāņi atsevišķi iestādīti, un ja kastāņi zied, viņš ir pasakainais skats. Tieši atbrīvots no pārējiem kokiem. Jā. Es domāju, ka tas ir robežas,
bet šīs liepas unikālas, viņi ir pārstādītas 1933. Gada no Brīvas bulvāra. Tad, kad... Tā, kas iziet no Brīvas pieminekļa, jā? Jā, brīva, aiz Brīvas pieminekļa kādreiz bija koku alēta, tur bija Pētera pirmā piemineklis, aiz viņa bija liepas stādījuma. Arī, kad papošanāja Brīvas pieminekļa laukumu, tad daudz kokus izraka un pārvietoja uz šējiem. Tā kā šie koki varētu būt pat no 1858. Jā. Gada, jā, kad sāka apstādīt Brīvas bulvāri. Mēs esam saglabājuši to vēsturisko, kas bija izveidots, bet varbūt ka pēdējās 10 gadus nebija aktīvi izmantots. Tā kā ar šo parka rekonstrukcijas projektu mēs iedvesām atkal dzīvību bradājumā baseinā un šī te parka centrālā daļa, kur mums ir gan bradājumais baseins, gan labirints, gan turpat blakus arī šis te lielais bērnu laukums, tā kā pēc būtības iegūst tādu jaunu elpu. Ja mēs ejam pa šiem te jaunajiem celiņiem ar jauno segumu, ja, bēdu segumu, tad mēs varam redzēt, ka šeit ir izveidotas speciāli tāds taktilais segums, kas ir paredzēts iedzīvotājiem cilvēkiem ar redzestraucējiem. Vairedzīgajiem, jā. Tad šis ir tāds speciāls segums un speciāli šāds te elements šeit iestrādāts. Un, protams, lai varētu arī šos te taktilo segumu izmantot, tad mums ir arī izveidotas speciālas kartes, kur šie iedzīvotāji var noteikt, kurā vietā viņi parkā atrodas. Jūs esat tā īstā saimniece mājai, ja? Jā. Tad dārznieku mājai? Tā ir dārznieku māja. O, ko nozīmē dārznieku māja? Māja, kurā dzīvo dārznieks. Bet kā jūs tur reāli dzīvojat? Nē, tur strādnieks strādā 8 stundas. Ir šeit vieta, kur cilvēkam pie nelabvēlīgiem laikapstākļiem ienāk patverties, paēst pusdienas, uzvarīt siltu tēju. Tas ir aktuāli ziemā. Tad, kad ir ārā augsts un sals, tad viņi ienāk te pasildās, nomaina instrumentus. Un cik jums strādā ziedoņdārzā dārznieki? Ziedoņdārzā ir paredzēts viens dārznieks, kuru mēs vēl joprojām meklējam. Atvērts. Jā. Šeit ir darbs. Jā, šeit ir darbs. Un pašlaik ir dārznieka palīdze un tehniskie darbinieki divi. Tā ar to izglītību tā, ka es vienkārši nevarētu kļūt par dārznieku. Man tiešām vajadzētu izglītoties? Tomēr jā. Es varu mēģināt, varbūt uz darba interviju. Jūs man varētu kaut ko tā kā iedot un es varētu notestēt, vai es varbūt ziedoņdārza dārznieks. Es varu iedot grābekli. Labi, labs ir. O, jā, ar grābekļiem man labas attiecības ir. Apsta tā droši vien man atstāt. Dolomīts nav izlīdzināts, droši vien man liks līdzināt. Duris cieta, droši vien man būs jātaisa vaļā. Es esmu atbraucis uz lauku sētu, pamēģināt par kalpu padzīvot. Tas kā tas ir, kalpam būt. Kalpiem droši vien jāsaka, tā saimniece izstāst tāda lādzīga, ka viņi jau kaut kā izvilks un labrīt. Nu, sveicināti. Māris. Mājā. Jā, pazīstams cilvēks. Pazīstams, man ir pa televizoru rāda. Nu, bieži redzam. Jā, ir pakaļ? Ir pakaļ goviem tagad. Mums ir 4 govis laucamas, bet tā viena ir dekrēta atvainājumā patreiz. Gauja ir kāda? Gauja bija, mums ir kādas 3 gaujas bijušas, bet patreiz nav. Brokastis vēl nav devuši. Nu, Māri, vajadzēja attaisīt vaļā. Nu, vot tā. Nekā viss tā dzīvība elpo, ko kaķīts, sunīts, vistiņš, gotiņš, aitiņš. Kurā vietā jāvēl? Braucam vēl uz priekšu. Govis nespēr tā kā zirgi? Pie zāras. Nu, redzi. Redz, viss iet pa gaisu. Māri, kas tā pa darīšana? Nu, tā ir mana darīšana. Liekam visu. Pieniņš pēc būtības rodās šādi. Atnāk no pļavas gotiņa, gotiņai pieliek slaucamu parātu un tam viņš rūc. Vēl pienu var slaukt arī ar rokām, bet to ir jāmāk.
Ja jūs domājat, ka tāds cilvēks no televizora var atbraukt un uzreiz tā iefiltrēties tādos laukasētas darbos, nebūtu tā nav. Tev saka, lai tu aizies turien, Jā, jā, jā. Ko tu vēl varētu izdarīt? Ko jūs taisat? Rūkšu virtuvi. Kur pagatavot rūkšu, savarīt kartupeļus. Da putru uzblēst vai ko? Kārtīgā lauku sētā vienmēr ir arī lopu virtuve. No vienas puses, protams, 80% vienmēr cūkām. Bet ir arī tanī brīdī, kad tu iejūties tie govjādā, ir daudzas sievietes, kuras burās par labu govīm. Nātri ļoti patīk, bet svaigu nēdīs, tātad plaucē, ar sēnēm kaut ko ņemās. Respektīvi dot to govs veselību iekšā. Un tad ir šitā, ko es pirmo reizi redzu, smuka liela muca, apakšā ugunskurs, ir sadedzināts vecās slīdes, kā mēs te redzam. Un iekšā ir kur kartupelīts. Un tad ir brīdī, ka kartupelīts ir gatavs, vajag noliet ūdeni, pšt, pie viena apdziest ugunskurs, un lopas vaicis gatavs. Un tagad atliek tikai uzbūvēt to pili viņam apkārt. Un augšā būs, nebūs aizšūts jums līdz galam, augšā būs vēl pacilums tāds. Dūmiem ārā. Jā. Labi, Daini, nu man jāiet. Man nav laika. Jāiet kafiju padzert ar saimniekiem. Jā, man ir. O, siltu ūdeni. Nu, labi, saimnieki. Siltais ūdenis lauku šitajā čambalē. Tā ir ķelmaina maize droši, ne? Tā ir paša maize. Ā, paša maize. Pīrādziņa vēl ir silta, nu pat izcepti. Jēziņa. Tāpēc tad bija tā, kā aizņemt. Telefons. Senos laikos, padomu laikos, to sauc par patērētāju biedrībām. Tagad to sauc par tiešo piegādi. Es to nāku. Saimnieks sauc. Mums tagad tā smelta padarīšana. No? Nedrīkst sajaukt neko. Uz kurien viņas ies? Viņas ies uz Rīgu. Kāpēc? Tie tiešās pirkšanas jaudis. Tagad ir dikti satrakojušies uz šitām lietām. Nu, Rīgā tā ir varena moda. Kaut tiešā pirkšana? Jā. Pie mums, nu, vidzemē arī tagad ir nu, smiltenē biju vien mirklītē, bišķi apstājās. Un tad Cēsīs ir, Almierā ir. Un tas ir absolūti svaigs. Mēs jau tāpēc pa nakti strādājam. Tagad ir, lai būtu pilnīgi drošība, jāiet visam cauri. A vēlreiz jāpārskatā? Tā. 30 gadus mēs tagad te esam, tad jau... Tās saknes ir tā labi dziļi ielīdušas akmeņainajā zemē. Jūs. Tagad man ir abi dēli šeit. Un meita ir pilsētas tipa cilvēks, viņa Rīgā strādā. Jā. Dien laba! Labdien, labdien, labdien! Dusmīgi esiet? Nē, tikai tā, mēs tā, to bildēšanu, mēs jau četros štatos tiekam meklē. Jā. Beidzot, mēs jūs atradām. Labdien. Nē, tik trāki. Nu, tu nevar zināt, ja tev viņš izgāžās, tad, nu, tad ir izgāžas. Tad ir zemē. Jā. Tu zini, kur jāliek? Te pati nāk saimnieks. Bet šie tev tādi tā kā... Jā. Šie tev ir tādi tā kā viši labi, ka viņi ir, ne? Pārvainzini. Pārvainzini. Cūk ķēķim. Jep. Ir likti klāt. Un ko nu? Spāru svētki. Jā, svētki. Nepievil mani. Kaimiņa ferma paliks bez elektrības.
Alps ir astās viens. Nu var iet puisī. Darbs zemnieku saimniecībā interesanti. Līdz pieciem vai kā? Bet nu principā var arī nākt ēst. Nostrādājies ir. Es neesmu nostrādājies, es bišķi pastrādājies. Ja tu man būtu likusi celmas laust kā nabaga saimniekam. Nu, tas vēl viss priekšā. Tagad ir kārtīgi jāpēd, lai varētu laust celmas. Spāras vērk jānosim. Maisteram jāsakties pāris vērts. Kaut kādi 22, 23 hektāri apmēram. Tas ir daudz. Nu, diezgan. Un te viņš jādam un apsēst līdz 20. Jā, tāda sīka niance. Jā, kā tāpēc arī tā cīnamies. Tās, kas ir virs zemes, to mēs arī nolasam un visu un pārējais. Tas atrupēs un lielos, protams, ar traktoru tos vēlāk izplēsīs un novedīs malā. Tā vienkārši ir brutāls darbs. Brutāls, jā. Jā, brutāls darbs. Brutāls darbs. Ilgi varētu ņemties, bet labi, ka Gunta bija devusi ziņu, ka jāizbrauc viņai palīgā. Acim redzot, saimniecē neklausīt nedrīkst. Ave Soli viņa saucās. Viņa saucās Ave Soli nolikt, tas ir... Kāpēc viņas? Te ir tāda sistēma. Ja tu kaut ko paņem, ja, tā saimniekam nezinot, tad kaut ko atstāja. Nu, ja tas ir, nu, tic vai netic, vietē, bet tā ir. Vietējā krājies dev biedrību tā ir. Jā. Iesim bišķi noplūksim. Nu, tā ir tā īstā citronmelisa. Ingvera mētra. Kaķu mētra. Ananās mētra. Ir upeņu mētra. Rākā 20 dažādas mētras. Un šitā ir grapefruit. Abo mētra, kur ķimeņu mētra. Anīsa mētra. Mentola mētra. Tā ir Ēģiptes mētra. Kur banānu mētra. Šveicas mētra. Karameļu mētra. Tā ir apelsinu Zemeņu mētra. Mētra. Šokolādes mētra. Aprikoza. Un šitā ir īstā citrona mētra. Nu tā, un tad šitas ir korienas. Nu, vai mēs viņu varam tā kā linus noplūkt? Pēdējos gados daudz cilvēku brauc dēļ tām prasmju skolām. Dēļ tā, ka viņi praktiski var kaut ko te aptaustīt un izdarīt un iemācīties. Tas ir tas, ka tev pašam nav jārabē. Dobi, bet atbrauc Japānas un izravē to dobi. Nu, neteiksim, ka viņi ravē dobas, viņiem patīk sieru iemācīties uztaisīt, maizi tur samīcīt, uzlikt uz pannām, saldējumu uztaisīt. Nu, tādas virtuves lietas vairāk. Nu, es esmu vispār ļoti bagāta ar to, ka man tiešām divas pilnīgi atšķirīgas dzīves ir. Tā pirmā bija tā ar baltām rociņām un ar, kā teikt, kora priekšā, un ar notiņām, un ar klavierīti, un pilsēta, un viss tā, jā, bet nu tagad ir tā zemes dzīve, nu laikam tas kaut kur no senčiem. Baigi sanāca. Tas bija skaisti. Nu, es tagad pats pabrīnījos pēkšņi. Tā māra diena ir pavadīta ar lieliem smagiem darbiem. Šito maizīti es došu līdzi. Tagad ir vakars klāts, un es esmu pastrādājis pa puisi, un jāsaka, ka viena lieta ir skatīties vai lasīt pa to, bet otra lieta ir atbraukt un piedalīties. Nu, kaut vai vienu dienu. Nu, vienu dienu, pamēģini. Taču ar vienu tomēr tā tendence, ka tie nu, gaišie prāti nāk uz āru, uz laukiem. Vai nu tā ir vasaras rezidence lielāko daļu, bet tomēr... Atbalsta Latvijas vides aizsardzības fonds, DNB pensiju plāni un Tūrisma attīstības valsts aģentūra. Latvijas vides aizsardzības fonds, DNB pensiju plāni un Tūrisma attīstības valsts aģentūra piedāvā.
kā tu te gadījies? Bija tā, kad es nu, redzēju sapnī, kad es esmu tādā koka gotiskā telpā, kurās kāpju par tādām koka šķībām kāpnītēm augšā. Un pretī nāk jaunieši. Es uzēju augšā un tur maz durtiņas atver durtiņas. Un tur ir tāds nu, tāls skats virs kokiem. Pat četri logi. Viens uz sāniem un trīs tā taisni. Uz Ziemupes es braucu uz Rīgu. Un pēkšņi tā impulsija pa grāns ceļu iekšā, nonāk Cīravā. Man draugs, kas bija līdzi, viņš tā paskatījās, reko arī dzirnavas. Wow, kas par dzirnavam? Un tas sajūta, ka nu, tev viņi jānokļūst iekšā. Un tu apstaigā riņķī, visi logi ciet, visi duras ciet. Ziņas ne miņas, tumšs un kluss viss. Tur tehniskajā daļā es ieraudzīju telpu, kur es biju redzējis savu sapnī. Un tur ir koka kāpnes, viņas gan nav šauras, un viņas, bet viņas ir šķības. Un aiz padomu laikā būvētu sienas ir telpa ar trīs logiem taisni un vienu logu pa kreisi. Un kur aiziet līdz ar koku virs galotnēm tā skats. Bet kādi ir tie pasākumi, kas notiek? Nu, nezinu, viņi ir kaut kā savādāk orientāti, nekā mēs iedomājamies kaut lauku pasākumu. Nu, jā. Patreiz, kas mums ir bijis, mums ir izstādes bijušas, mums ir gan foto, gan laikmetīgas mākslas interpretējumu foto glezniecībā. Gan arī koncerti, netradicionālās mūzikas koncerti, vienmēr spilgti veidoti un taisīti no dažādām tehnoloģiskām pusēm. Tad mums ir, nu, tie saulgrieši bija ļoti vērienīgi, mums bija kaut kur ap 1500 apmeklētājiem. Tad meistarklases, darbnīcas. Nu, es teiktu, ka tā atšķirība varbūt ir tā, ka, ja mākslinieks atbrauc šurp, viņš jūtās kaut kā pilnīgi savādāk. Nu, es cilvēkiem, viņiem vajag galerijas, aģentus, tur baltas sienas, kanapēm maizītas, tur mākslē. Tiem vajag galvas pilsēta. Ja mēs tukšā vietā var atbraukt, nu, piemēram, mums teicīt Žana Pola Sartra izrādi, šeit tev un iepūžēli. Tas kukulītis sāk ķerties. Jā. Sveiks, draugs. Man tev ir lūgums, lūdzu neposti, bet palīdz mums saglabāt vidi tādu, kāda tā ir. Godīgi, mums nebūs līdzekļi un spēku to atjaunot. Vai tu tiešām nevēlies, lai uz Cīra un neviens vairs nebrauktu? Respektīvi, pats es esmu bijis mazs huligāns. Un skaidrs, ka tev gribas kaut ko izdarīt un nedomā par tām sekām. Un tad tas veids, kā nu, es gribu runāt ar sabiedrību un arī šiem pašiem huligāniem ārpus tā, ka es viņus gribu iesaistīt tajā visā iekšā un lai viņi nāk un līdzdarbojās. Un tas jau tāds nu, vecs paņēmiens paņemt mafijas bosu un pie sevis un tad jau viss notiek. Bet tur ir divi nolīgumi tie teikumā. Nu, gramatika nav bijusi mana stiprākā puse. Pilnīgs eko. Pilnīgs eko, jā. Tas bija stāsts par to, kad sākumā taisa no tā, kas ir, un tad jau pielabos un sataisīs kā vajag, bet rezultāts ir tāds, ka šis pagaida variants ir bišķiņ iestrēdzis, bet nu... Bet nekas jau nav patsāvīgāks kā pagaidāns, šis ir tā teiciens. No šīs tas teiciens ir tāpēc, lai izskaustu viņu. Šis ir sliktais veikals. Ā, ja? Tā ciemā runā. Viņi dodot nepilngadīgiem cigaretes. Tas, par ko mēs iestājāmies, ir tieši tā kolektīva apziņa. Tātad, ja tu pārstāvi veikalu, kurš ir frančīze, bet tu vienalga nosaki veikalu saturu, tad izvietojot pie 2 litru stiprinātās alas pudeles akciju, jā, tu reķinies to, ka pusi no taviem 1000 iedzīvotājiem būs nodzērušies. Un neviens cits to nepārdod, kā tu pats. Mm. Un ja tavās rokās ir kaut kādā veidā iespējams to koriģēt, praktiski tas jau ir tā panākuma atslēga. Diedelnieki, vienu graudu veselu! Redzi, tu vari, Marta? Graudu maišu tā policināt. Tas man nebūs nav vajadzīgs, es negribētu to prast. Nu, vispār, tas nav nekāds graudumais, tas ir salmumais. Nu, tu mani blamē. Bet ko tu par sevi esi dzirdējis Cīravā runājot? Bija vienreiz telefona zvans par to kupolu uz ūdens, kad no vienas
iedzīvotājs. Viņi mums arī nāk uz palīgā kaut kāds darbs darīt. Tad gados kundze sirsnīgi un viņi zvana. Tad nedaudz liekas ierēbusi un tāds. Vārda! Tu? Es saku, Pēters. Nu labi, klausies, tev tas kupols aizpeldējis. Kāds kupols? Kāds? Tāds īrā saka. Tev tas bumbuls aizpeldējis. Kāds bumbuls? Kur aizpeldējis? Nu, tad kamēr saliekās kopā, ja, kas un kur un kā, un saprot, jā, nu, es nezinu, nu, droši vien jau zināmā mērā viņi man arī uzskata neaudz par ķertu, bet nu, ķertiem pietara pasauli. Tev zāli ir pilneri cilvēkiem no 30 līdz 70. Un viņi no sākuma līdz beigām noklausās Anžovanu bez problēmām, un viņiem viss patīk. Tad mēs esam telpā, kur nākotnē pārvietosies visādi mūziķi un starp citu ideju ļoti labi, kur varētu būt jau šogad pirmās vīzijas par realizāciju ir pirmā mūziķa tūra. Piekdienā uzstājies Kuldīgā, sestdienā uzstājies Cievā, svētdienā uzstājies Liepājā. Bet backstage ir baigi, nu tas ir, tas nav jāfilmē. Nu, viņš ir... Jā, šito nevajadzētu filmēt, jā. Tas ir viss, kas šeit atrasts, mums ir tādi... Pirmajā koncertā mēģinājām iekārtot māksliniekiem nedaudz radošāk to aizmugures telpu saucamo. Te augšā bija tas pirmais uguns, kurš aizdegās saugriežos. Un tad viņš bruka iekšā un nokrita pa vidu. Un tad viņš aizdedzināja apakšējā daļa. Un pa to laiku šeit nāca tāda milza pendela ārā ar sauli sākumā, un pēc tam ir mēnesis, kas simbolizē. Tad. Mums ir ideja. Jā. Šos pāris no šiem trīs tūriem aprīkot ar spoguļiem. Un? Uz ārpusi. Un tad tāda peldoša, atstarojoša spoguļa bumba. Un visi tie pārējie laukumi ar vīteņaugiem ir aizaudzēti ciet. Nu tādu salu mēs tad šovasar gribam uztaisīt. Kā cilvēki šeit dzīvo? Man liekas, ka vispār jau, protams, nu, tas ir viens no iemesliem, kāpēc mēs šeit arī esam, kad mēs gribam celt to apziņu, ka tu dzīvojot provincijas ieguvējs, nevis zaudētājs. Un ik pa brīdiem kaut kādās sarunās es jūtu, it kā tādu, it kā zaudētāju viedoklis. Nu, kad cilvēks jūtas tā kā apbižots, ka viņam varbūt kaut kas pietrūkst. Salīdzinājumā ar daudzām citām vietām, te ir ļoti laba tā situācija, jo cilvēki ir ļoti strādīgi, centīgi, arī mērķtiecīgi, un viņi kaut kā tomēr saskaņot, darbojās. Jo, zini, kā ir tāda lieta, ka ir ļoti daudz latviešu, kuri nu, grib savu mājiņu laukos, un viņam tie lauki ir kaut kas uz kaut kurien, kur aizbraukt, ja? Tad tā kā iebraucēji, viņi tur padzīvo vien pa vasaru vai kā, un pēc tam prom. Un tu jau arī nekad tāds īsts īravietas tā, nu, pēc pieraksta nebūsi. Māja ir nopirkt, māja ir apdzīvot. Mēs ar Līgaviņu jau esam deklarējušies jau gadu Cīravā. Un ar 1. jūnija esam pilnībā pārvākušies šur. Tā kā šis projekts viennozīmīgi nav ceļams pat tu, ja tu neesi uz vietas. Tur par to vispār nav diskusijas un arī domas. Un tikko, kā es sapratu, kad nu, to projektu ir, nu, kad viss salikās kopā tā, kā viņu veidot un kā celt un priekš kā tas viss. Un arī bija skaidrs, kāpēc, nu, ka es izgāju uz ielas un vienkārši prasīju pirmajām pretīm, vai te nav kādu māju, kur pārdot? Cik ātrā laikā var jaunu vietu saukt par mājām? Tad, kad to sajūtu iekšē šeit, nu, tā kā es viennozīmīgi arī teišu, pie mammas laukos pūrē ir manas mājas. Tas nenozīmē, ka nu, es viņas arī no sevis tā ir daļa no manas. Es nevaru viņas noraut nost sev. Bet mājas, kuras es uztveru kā savas mājas, kā savu mieru, kur es esmu izveidojis, nevis kurā esmu izaudzis, ir šīs mājas. Ja šis te 30 gadu manas dzīves posms ir bijis man kaut kāds zināms, attīstības posms, lai es nonāktu līdz šai vietai, līdz šim šķērslim, teiksim, kur man tagad ir jāatris un jābūvē dzīvē. Bet ko tu iegūsti no šī visu? Nu, kāpēc tas ir vajadzīgs? Nu, ir tā sajūta, ka tev ir uzdots tāds uzdevums, kurš ir jāizpild, un tu jūti viņā ļoti daudz pozitīvas enerģijas un virzienu. Tātad tev ir pilnīgi stingra pārliecība, ka tu ir taisni un pareizi ceļi.
Vai man tāda pārliecība kādreiz bijusi mūžā pirms tam? Es teiktu, ka nē. Vietā, kur tagad atrodas Saldus pilsēta, kādreiz bijis liels kalns. Uz kalnu kāds gan zārts, gan izcūks. Kādu dienu gājas lielu caurumu, ielīdzis iekšā. Lejā, nu kā parasti kalnos iekšā liela pilsēta, un visi tur svin un priecājās, cienājuši ar savu dēdienu un savu dzērienu. Vakarā cūks pašpien mājā gana nav. Zēns uzkāp augšā, tik otrā rītā visi prasa, kur tu biji. Viņš saka, saldu ēdu, saldu dzēru, saldus kalna galiņā. Kā tos vārdus pateicis, liels sprādiens, kalns atvēries un iznāk uz savu pilsētu. Jocīga pilsēta, ko es atceros bērnībā, te bija kādā sporta nometnē, un pēc tam kaut kad viņš dažiem gadiem YouTube redzēja plūdus. Labdien! Labdien! Informācijas centrs! Informācijas centrs! Man interesē, ko tu varētu šajā pilsētā apstīties un ko tu varētu padarīt? Ko es varētu man ieteikt uz vienu dienu? Uz vienu dienu. Kaut ko tādu varbūt, kur liekas uz galvas nelīst, vai ne? Nu, tas būtu diezgan gudri, jā. Mēs visiem, kas uzdod šādu jautājumu, rādam. Skaisto zīmēto Saldus karti. Saldus ir Rozentāla pilsēta, tāpēc viens no galvenajiem objektiem ir Rozentāla muzejs. Tas ir te, ja? Jā, 16 Rozentāls. Ar 13 laimīgo numuru. Jā. Labi. Slavenākā Rozentāla glazma, viena no slavenākajām, ir pie baznīcas pēc dievkalpojuma. Tā ir, protams, rekonstrukcija glazmas. Jā, jau visi sastājušies tad rašai. Jā, tieši tā. O, jo, Heidi. O, tas ir diezgan darbiņš ielikt. A glēzna pati, kur ir? Muzeja īpašums. Tāpēc... A bildīt nav glēznas tā? Nevar arī to bildi tik viegli nemaz publicēt, ne uz glēznas, teiksim, reprodukciju, ne uz pastkartē, jo, nu, uz autortiesības tieši. Ei, no, tas nav tautas īpašums, Rozentāla bilde? Nē, šīgots noilgums ir tieši tam. Nav tautas īpašums. Bet, nu, tāpēc arī mēs skatu kartu vismaz. Pastkartēm liekam to rekonstrukciju. Ja Francijā nedrīkstētu Monu Lizu rādīt, tad tantes saļērus līdzīgā drēbēs un nofačētos ar kalnu fonā tāpat vien. Tas ir labi. Šausmas. Jums vajag cīnīties, ka jums ļauj tomēr to bildi izmantot. Tad ir saldus gotiņas. Kas tas tā? Šeit viņas ražo. Slavenās saldus gotiņas. Vecās legendārās bambalmas? Jā, nē. Piena tās. Nu tās kondensētā. Jā. Pretī ir strūklaka. Medus piliens Kurzemē saldus galu galā. Un pretī ir strūklaka, kas tieši tā arī ir nosaukt. Un tikko mēs šo skvēru nosaucām par Māra Čaklā skvēru, par godu Mārim Čaklēm, kas ir dzimis saldūks. Nē, nu domā, nu ko tagad darīt? Meitenes jau bija jauks izstāstīt visu, kas te notiek, un nu, visu tas ir visas trīs lietas apmēram. Nu labi, buzēs, ciet, pirmdien, ok, nav brīnums. Bet tā skatīties lietām, kas stāv vienkārši un atrodas tur tos 100 gadus un iepriekšos 100 atrodas, nav interesanti. Vajadzētu kaut kādu procesu, minimums, kaut kādu notikumu procesu, kas no tā mums tad atliek. Nu, tās gotiņa konfekts varētu būt process. Varbūt tas drūs saldējums ir process. Iesmastīsimies, kā te taistās leģendārās gotiņa konfekts, kurš mūši ir kaut kur pielīp un nevar attaisīt papīrīt. Bā, šitāds lietas, kas tev domājis? Man liekas, ka tas nav nekādā veidā domāts, kādam atrast jau uz ielas, nebija nevien uzrast, ka te var dabūt konfekts. Te taču ir tās konfekts, vai ne? Tādas. Nu, ko gotiņas? Jā, lūdzu, te ir. Šitā iekšā, var ietikt iekšā, ja? Lūdzu. Ja jums palīdzētu kaut ko piemērīt? Nē, paldies. Viskrātīvi, vai? Mēs meklējam, kur konfekts nopirkt šajā pilsētā. Mums teica, ka tā esot labākā vieta. Tā jā, ir. Gotiņas. Mums vo, tieši pa gotiņām. Mūsu informācijas centrā tūrīs meitenes teica, ka te esot glābiņš. Te varu dabūt visas bambangas. Ir kafijas tev mazliet, ja? Kafijas gotiņas. Klai, man ir 17 šķirnes. 18 šķirnes gotiņas? Jā. Klau. Es zinu, kādas es gribētu? No? Manā bērniem ir tāds ar tautas dziesmu iekšā, tāds tev ir? Nē, pantiņi nebūs iekšā. Kādreiz jau bija. Kādreiz nu jā, īvas jātur. Kalna galā traktors rūds, darbs tam liekas tīrais sūts. Mēs tādāt pantiņu iekšā. Nav pantiņu iekšā. Bet vajadzētu, ne? Tas būtu tā kā vecos laikos. Vai pateik priekšniecība, lai uztais? Bija agrāk, vai ne? Jā. Un es atceros, bija bērnībā ar pantiņiem. Tu lasi un brīnies, kas tev gadīsies. Šito momentiņu nav. Un kas ir populārākais? Jā. Tā, rīvmaizīte, linsēkliņas, aprikozes, rozīnītes, zemesrieksti, salespuķe, kafija, rums, pipermētra, klasiskā, kaņepu sēkliņa, ķirsis rums, dzērvenīte, cigoriņš,
glazdurieksti, plūmes, medus un bez glutēna vēl. Pat tiem bērniem, kam gam neiet. Jā. Nu, eleganti. Nu, tas ir resurs. Jā. Un tu no tevs ir atkarīgs, cik liela tā konfekta būs, ja? Jā. Nē, normāls ātrums. Kā tu to dabūji gatavu? Es uz savu pirkstā iegriezu. Man bail. Tu pēc tam kaut kāds normas fizkultūrā kārto? Pievilkšanās pie stieņu vai šo te espanderu saspiest, varētu visiem saldus čaļiem salikt pa kājas, domāju. Gotiņu iznīcināšanā tas čempions, ne? Jā. Tur tev līdzīgi nav noteikti. Es vēl te ielēdu kaut kādu veci, kurš iet ikdienā sportzā, viņš pēc stundu sāk raudēt, ne šito spaidot. Vīrieši nepacietīgi, jā. Sievietes ir izturīgā. Jā, vēl to, no ko redzēt. Tik smuks mētins, no ko redzēt, tā jā nevēs būt. Pats jau pats pas sēd. Nu, nē, visur nav smuks. Jā. Jā, mēs Jelgavā bijām, tur švaki bija. Tās švakās, tās... Nu, tāpēc jau tā prāta vētra tā gaudo visu laiku, zin kā? Jā, nē. Grūta dzīve. A, jūs dziedāt tā kādreiz, kas strādājat? Jā, jā. A, kā dziesmi jūs zināt? Dziedot dzimu, dziedot kaut. Nu, kaut ko vajag uzdziedāt, lai lustīgāk strādāšana? Kurš māk dziedāt? Varētu ieraut kaut? Mēs jau visu mākam. Ja es sākšu, tad suņi gaudos. Jums vajag pašām sākt. Nu, 3-4 par ūdentiņu. Tādi ir tie latvieši kautrīgi. Nu, nedarīt. Pēc tam mēs aiziesinos, vai vēlns, ka neuzdziedājam. Būtu bijis lustīgāk. Lai tā uzreiz nesanāk. Kāpēc es nesam nevienu konfektu nogošojumu? Man zin, kā vecam cilvēkam veca zobu izskatīs plombas, postiem būs. Steigās šļupstēdams apkārt. Pastaigājot pa salu, rūtās tās dīvainas priekšstats, ka pilsētā ir gājis labi kaut kad kooperatīvu laikos. Nu, tā kā bija modē visādi šāds lievenīšs, terasītas, verandiņas, taisīja kaut kāds dīvainas uzraksts, vēlams tādā gaiša indīga zaļā vai tādā rozā krāsā. Un kopš tā laika izlaikam labāk nav gājis. Nē, nu, protams, ir pilsētā tur cēliņi smukāki bērniem, kaut kādu laukmiņu sadēsim, bet tā tīrtē savrupmāja, privātmāja daļā. Nu, tā sačubināts ir, lai sliktāk nekļūst, bet gan jau atkal pilsētā bez tā laikies labāk. Savdabīgi tā saldas arhitektūra. Mājas pārsvarā funkcionālas. Šaubos vai kāda skaitās arhitektūras piemineklis. Bet pilsētā ir viena zīmīga lieta – mākslinieciski māju gali. Tā nu gan ir parādība, ka šeit rēgojas uzkrītošā daudzumā. Lietainā un pirmdienā un nu, visādi garām. Ja mēs, ka braucam citur, tad mums saka, ko jūs braucat svētdienā? Mums visi ciet. Nu, mēs saņēmām sveiku pausu. Agrita. A, kas ir tā ielas māja? Tā bija rakstīts muzejs, kas tur ir? Nu tā, muzejs šis ir 4 māju kompleks. Oho, nepajokam. Mēs esam muzejs cilvēku ziņā un varbūt tad... Ēku skaitā, ja? Bet ēku skaitā, bet nu telpiņas nav tās lielākās. Ja ēks, es saku, man varētu gan arī teikt viens no tādiem muzejiem. Tiešām kompleks. Jā, nu un šī skaistā rozentāla darbnīca. Te viņš ir mālējis. Te viņš ir mālējis, te viņš ir saistījis savus sapnus un domādams, ka vienmēr arī man liekas mūsu laikos, nekas jau nemainās, viss tik attīstās un reizēm sabrūk. Viņš arī domāja, ka dzīvos perifērijā. Ā, viņš to māju pats izdomāja? Viņš pats to izdomāja, jā, viņš ir bija noskatījis ļoti līdzīga Ādama augšņu darbnīcai, viņš to bija noskatījis un tiksim, tā iedvesma, ka pēc tādai vajadzētu būt un laukot dzīvot, ir radusies no tā, ka viņš brauc pa dārzemēm, nu, un tur tā kā tie tižie mākslinieci tā kā dzīvoja tādās mākslinieci. Visiem dāčus, no šim nav. Jā, jā. Mūsu krājumā ir viens zīmējums, kur viņu sapnis ir nu, ļoti skaista māja, ja, protams, to viņš arī nav realizējis. Un bet visu. Viņš ir, Jānis Rozentāls uzzīmēs māju. Mājus. Tad šitas ir īsts papīrs, to tiešām uz tā ir uzzīmējis. Un viņš ir saglabājis visiem šiem kariem, visiem murgiem cauri. Šitas būtībā ir ekskluzīvāks pa visām tām gleznām. Jo tas ir teiks... Jo gleznī daudz ir tāda zīmējums, kāda viņš sev gribēja mājas. Tas pat cilvēki izsaka vairāk nekā 5 gleznas kopā. Viens, tas ir viņa bildes, tas ir kaut radu bildes. Nē, tas ir? Tās ir rozentāli visu orģināli darbi, jā. Tie ir orģināli darbi, viss ir tās ir orģināli manas no rozentāli dzimtas. Elvijas, diezgan daudz Elvijas priekšmetu. Es kāds slinks strēlnieks, viņš šauj pa vējiem, nu. Vienmēr cilvēki meklē vieglāk. Nu, jā. Tagad jāsariktējās, lai ienaidnieks būtu pa vējiem. Tas vēl jau svarīga lieta. Tā jau čalis baigas apucējies uz kariņu. Tāds brošas apspraudies. Nu, tur ir kaut kas vēl, jā? Jā, šoreiz ir pa kīnā. Jo mūsu kīna amatieri vecajos laikos ļoti labs vietas ieņēma valsts mērogā.
Un tā kā viņiem šogad bija jubilējas gads, nu tad arī šāda retrospektīva izstādīt. Kamēr mēs ar Rozentālu un Gotiņām vakars klāt un jāmeklē, kur paēst un gulēt. Iesim, kur ieteica. Un cik maksā šitāds? 43 eiro. 43 eiro? Ar brokastiem. Divas vietas, 43. Jā, tas nemaz nav traki. Tā, latviešu sarkanais, ļoti labi. 43 eiro, tas ir tāda standarta cena, vai ne? Diezgan grēznēstu te viesnīcā iekārtojusies. Nosaukums vien ir ko vērts – stikla pērlīšu spēle. Izskatās, saimnieki ir lasījuši grāmatas. Spriežot pēc ēdiena, pavāra grāmatas arī diezgan čakli lasījuši. Nu, visu dienu esam pavadījuši saldu. Sagaidīja mūs ar atklātnīti pie baznīcas, līdzīgi Jāņa Rozentāla gleznai. Pēc tam mēs, protams, internetā atradām arī pašu gleznu no baznīcas. Un viņi saka, ko tas saldus darīt, ja nebūtu tas Rozentāls uzgleznojis šito skatu pie baznīcas. Neviena cita sevišķi smukā, lai te pilsētā tā arī nav radusies. Un varbūt arī tāpēc, ka Rozentāls ir aizmucis tālāk uz Rīgu un vēl pēc tam tālāk uz Somiju. Ei, nu sazina. Bet saldus būtībā arī tā baigi var neiespringst tiem turistiem. Viņi tad dzīvo savu dzīvi, viņi nos no šosejas, viņiem visāds ražošanas ir, divas maizes fabrikas, gotiņu cehs, kaut kādas plasnosas ražo, vienot sakot, cilvēki ņemās savā nodabā. Būtībā kaut kas līdzīgs Dobelei. Dzīvo paši un turisti, jā, nu atnāk, kur palikt ir, viesnīca ir un kur paēst ir. Pilnīgi normāli, bez brīnumiem. Atbalsta Latvijas vides aizsardzības fonds, DNB pensiju plāni un Tūrisma attīstības valsts aģentūra. Latvijas vides aizsardzības fonds, DNB pensiju plāni un Tūrisma attīstības valsts aģentūra piedāvā. Jūs jau noteikti stundu gaidāt, kur tad mēs noslēpsim grābekli. Mēs esam, protams, saldu, kā jūs labi saprotat, un te ir galvenā saldus skulptūra. Nu, reizēm viņi tagad uzsmiegnīgā tagad būs smukāk, bet ir labi tāpat. Tātad grābekli mēs noslēpsim tā, ka jums jāatnāk līdz skulptūrai, jānostājās pēc iespējas tuvāk tai, un tad jāiet polāra zvaigznes virzienā, nu, 30 manus soļus. Varbūt jums sanāks plus mīnus vairāk vai mazāk, bet apmēram 30 soļi polāra zvaigznes virzienā no saldus galvenās skulptūras. Un tad, kad jūs to grābekli atradīsiet un nofotografēties ar to, ja vien jūs vēlties. Un ja jūs atsūtīsiet mums to bildi kaut kur sociālos tīklos, mēs jūs pāris sekundes parādīsim pa televizoru. Uz priekšu, uz polāra zvaigzni. Nākamajā raidījuma te epizodē mēs ar Mārtu nokļūsim vietā, kur ne tikai kāpas apēd mājas, bet arī purvis pie jūras pienāk vistuvāk. Māra izzinās, kādu senu dzelzceļu profesiju Rīgas ietvaros, Pauls ir noskatījis Austrumu Latviju, tā kā esam jūs brīdinājuši. Bet Māris dūma sīksto dabu sakoncentrēs gardā kumosā. Metināt nav grūti, metināt ir jāmāk.